Re! Viss ēters ir te! Nacionālais teātris sociālajos tīklos un teātru mājaslapā ir izplatījis aicinājumu Ukrainas bēgļiem, ielūdzot viņus martā doties uz bezmaksas izrādēm. Divas no tām ir Ferdinands un Luīza. Izvēle kritu uz šīm izrādēm, šiem iestudējumiem, tāpēc, ka pirmkārt tas ir Šillers, tas ir klasika, to zina daudzi, vai otram kārtām tas ir gan tulkots vairākās valodās. Šajā iestudējumā konkrēti dziesmas ir latīņu valodā. Tas ir krāšņas iestudējums, kur tu var arī vērot viņu tikai kā mākslas darbu. Ukraiņu skatītājiem būs iespēja piedalīties arī teātra dienas svinēšanā 27. Martā un noskatīties koncertu Īstā salsmaize. Īstajā salsmaizē ir, protams, ļoti daudz visiem atpazīstamu melodiju, un es domāju, turpat nav nozīme, vai tu esi latviets, amerikāns, anglis vai kāds cits tautības pārstāvs. Tu vienkārši šī mūzika runā uz katru cilvēku. Lai noskatītos šīs izrādes, teātris līdz 23. martam gaida pieteikumus. Arī aprīlī varētu tikt ieplānotas bezmaksas izrādes Ukraiņu kara bēgļiem. Uz šobrīd jau ir vismaz 30 cilvēki, kas nāks uz mūsu izrādēm, šīm divām, ko mēs šobrīd piedāvājam martā. Es ceru, ka tie būs vēl vairāk cilvēki. Tie ir cilvēki, kas paši ir izrādījuši iniciatīvu, un tās ir arī ģimenes, pie kuriem dzīvo bēgļi, kas ir izrādījuši iniciatīvu. Atbalstu ir gatava sniegt arī biedrība Sanssouci. Tādēļ sadarbojas ar starptautisko organizāciju Artist at Risk un apzina ukraiņu māksliniekus, kuriem ir nepieciešama palīdzība. Mums ir programmā paredzētas divas vietas ukraiņu māksliniekiem rezidencē, plus mums ir arī Eiropas jauniešu brīvprātīgo projekts, kurā mēs piedāvāsim, piemēram, jauniešiem no Ukrainas pavadīt laiku Susējā. Un, protams, mēs arī plānojam pamazām arī dažādus koncertus, ko mēs varētu sniegt kā atbalstu. Sandra Kiršberga, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.